Tagad ir tā, uz kuru pusi pagriezies, visur ir vienkārši sūdu bedra, visur ir nevis vienkārši problēmas. Jā, tas, kad ir problēmas, ok, bet visur ir nekompetence, melošana, naudas izšķērdēšana. Kas tur notiek? Kad beidzot šie cilvēki tiks sodīti, nevis ar vienkārši kaut kādu politisku atbildību, ko arī mēs neredzam neko. Mēs neredzam, ka kāds būtu atkāpies no šiem te kretīniem, ja? Kad beidzot kāds vienkārši sēdēs cietumā, kur ir Knaps, kur ir Jēkabs Straume, kur ir valsts drošības dienesti? Kas notiek mūsu valstī? Tāds ir jautājums. Es vispār nespēju iedomāties šādu situāciju. Ja būtu, teiksim, tie laiki, kad mēs tikko atguvām neatkarību, ja, tā laika deputāti ar tā laika atbildību, šeit sen jau būtu ārkārtas sēde pēc ārkārtas sēdes, ja, būtu rīcības plāns. Tagad vienkārši mums vēl nav nekāda algoritma. Vienkārši šodien kaut kāda gramstīšanās, ja, mums ielādot droni, tad ko cilvēkiem darīt? Palikt mājās, iet uz skolu, bērniem neiet skolu, kas notiks, kā darba devējiem rīkoties, neviens neko nezina. Jo, Haidī, jums bijis tik ilgs laiks, lai šos algoritmus radītu, ko jūs tur sēžat un ko jūs tur darat? Mums ir dzīve uz papīra, ja, tieši tas pats arī, ko mēs dzirdam ekonomisko ziņojumos šodien, ja, Ašerādens un Valens, mums ir dzīve uz papīra, mums ir plāni, bet realitātē cilvēki grib dzirdēt vienkārši atbildi uz jautājumu, kad mēs dzīvosim labāk. Kad? Mēs tagad nezinām, vai viņi vispār dzīvos, jo iespējams rītā tev var drons uz galvas uzkrist. Vai notriek dronu? Nē, mēs it kā dzīvojam miera apstākļos. Tas kaut kāds, vispār